Bet rīt beigsies termiņš, kad var iesniegt kandidātus valsts prezidenta vēlēšanām. Plānotās kandidātu cīņas krietni mainīs Egila Levita pēkšņais lēmums 31. maija vēlēšanās tomēr nepiedalīties. Šim solim zibenīgi sekoja jaunās vienotības kandidāta virzīšana. Kāda pašlaik izskatās politiskā aina prezidenta vēlēšana gaidās vēl pirms trīs pieteiktie kandidāti sākuši sarunas ar Saeimas deputātiem? Par to viedokļus uzklausīja Madara Līcīte. Situācijā, kurā prezidenti ievēlē parlaments, jāskatās uz lielāko frakciju ar lielāko deputātu skaitu. Jaunajai vienotībai ir 26 balsts, un politologa Filipa Rajevska ieskatā, tā ir visai liela priekšrocība. Pirmais tev ir lielākā frakcija, kas ir vajadzīga kā pamats, un tad tu lasi klāt balsis, bet tev ir vajadzīgs. Un te mēs varam pateikt, ka Rinkevičs ir izteiks līderis ar 26 balsīm, jo kas viņam ir. Pārējiem visiem ir tik, cik viņiem frakcijās ir, un tie balsi skaiti pa mazu, lai varētu ar lielu pārliecību teikt, ka viņiem ir lielas perspektīvas. Pētot sabiedriskās domas aptauju, sociologs Arnis Kaktiņš prognozē, ka lielākos procentpunktus saņemtu Rinkevičs. Gribētos domāt, ka, ja mēs tagad liktu aptaujā, tad visdrīzāk jau Rinkevičs kungam būtu vislabākajā pozīcija, visstiprākais atbalsts. Jo, cik atceros iepriekš, kur esam viņu mērījuši, tad nu, kopumā jau tas Latvijas politiskais panteons izskatās salīdzinoši diezgan žēlīgi, bet nu, Rinkevičs bija salīdzinoši diezgan labās pozīcijās. Žurnālists Māris Zanders uzskata, Kuldu Pīlēna kandidatūra simpātiskāk varētu būt konservatīvā uzskata deputātiem, kuri varētu atbalstīt viņu ievēlēšanu. Un šeit Zandris izceļ Zaļo un Zemnieku savienību un viņu vēlētājus. Viena lieta ir kaut kādas aizvainojumi, kas, protams, spēlē politikā savu lomu, bet ja jau vispār mēs paliekam pie tā, ka mums ir tāda lieta kā vēlētāji, tad skaidrs, ka Pīlēna izvēli vēlētājiem Zemniekiem būs vienkāršāk paskaidrot nekā Rinkevičs. Pēc ekspertu domām vismazākās izredzes tikt ievēlētā ir Elīnai Pinto, taču viņa balsojumos izstājoties no cīņas var palīdzēt savam konkurentam Rinkevičam. Rinkeviču visticamākais varētu glābt tas, ka man ir glābt, bet viņam palīdzēt tas, ka ja Pinto kundze spieļot neseņems baidzīgo balsu skaitu, tad skaidrs, ka progresīvē balsos par Rinkeviču, nevis par Pīlēnu. Viņi plaši pazīstami ļoti šaurās aprindās. Līdz ar to, ja mēs šobrīd liktu iekšā viņu aptaujā, es domāju, ka lielākā daļa pa viņu nevarētu pateikt neko pozitīvu, bet vienlaicīgi arī neko negatīvu. Un varbūt tieši tāpēc viņi attiektos negatīvi, jo tā teikt, nu, mēs jau par to nezinām. Einu saziņu, kas tā tur ir pa tumšo avi. Aizkulišu sarunas, intrigas un kaulēšanās. Tas viss ir par valsts prezidenta izraudzīšanās procesu. Šobrīd vienīgā skaidrība ir tā, ka valsts prezidenta vēlēšanas notiks 31. maijā. Tur tā politiskā loģika ir mazliet atšķirīga no tādas populārās loģikas, ko un kā domā sabiedrība. Viņiem tur ir savas lietas, savas intereses, tur tā teikt, savas veikals, kas saistīts tur, lai amati būtu pareizi sadalīti un kāds nedabūtu vairāk nekā kādi citi. Tā ka nu dzīvosim, redzēsim, ko tas viss beigsies. Tev jāparāda, ka tu esi populārs, stiprs, politiķis, un tad tev arī cienīs ārpus Latvijas robežām. Saskaņā ar Satversmi, valsts prezidenta ievēlēšanai ir nepieciešama vismaz 51 deputāta balss. Madara Līcīte, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.